Re, viss ēters ir te! Izstādes iztēlojies miers ideja Latvijas rota mākslas biedrībai radās kā atsauce uz miera ideju šajos laikos radīts konceptuāls rotas, kas sasaucas ar karu Ukrainā. Tā ir arī iespēja paust savu attieksmi. Jā, izstāde pieredzējusi skatītāju mīlestību Agenskā un Tirgus galerijā tagad ceļo uz virtuālo galeriju Latvijas rota mākslas biedrības Facebook lapā. Ar rota māksliniekiem tikās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Latvijas rota mākslas biedrības mākslinieks savu izstādi iztēlojies miers, veido ne tikai kā politisku saistību ar karu Ukrainā, bet arī kā patvērumu pašam cilvēkam. Trauslais līdzsvars, kas ir tik svarīgs mūsu visiem. Un reizē tik grūti sasniedzams. Valtā ir mālja, jā, un pamatā ir vara stieple, kas tais šo vieglo kā gaisīgo trauslo formu. Tā ir pārklāta ar emalju, un tad vēl ir otrs materiāls – sudraps. Parasti manas rotas ir ar ļoti smalkām detaļām, ar daudz faktūrām. Tur kaut kādi akmeņi man ļoti patīk krāsaini, bet šai izstādē man gribējās saglabāt tādu māla tīro formu. Man ir tās sudraba sirsniņas, tās man palīdzēja dekorēt ukraiņu meitene vārdā Olesja. Un es domāju, ka ir ļoti svarīgi, protams, palīdzēt gan finansiāli, gan visādi citādi atbalstīt, bet, manuprāt, ļoti svarīga ir arī šī te komunikācija. Par simbolu kļuvušas dzeltenā un zilā krāsa. Tas mākslinieki bieži ierauga materiālā un ideja iedzīvojas mākslas darbā. Šī brīža aktualitāte ir, protams, Ukraina, un gribēju veidot manas rotas ne burtiski, teiksim, pa kara tēmu, bet es domāju to brīdi, kad tas viss beigsies un parādīsies zilās debesis un saule. Un tamdēļ savā rota grupā izmantoju citrīnu zilo topāzi. Nu, tās ir arī ukraiņu krāsas, zils ar dzeltaņu. Un, manuprāt, tas simbolizē drīzāk kara beigas un to mieru un saulespuķus un sauli un zilo debesu un mieru virs Ukraiņas un mūsu pasaules. Kolekcijas nosaukums Pax Mundi, latīniski tas ir miers pasaulē, ļoti vienkārši ir iegrāvēts uz katra šī auskara. Katrā pērlē ir tas vārds kā tāda mantra, par ko mēs tagad lūdzamies, par ko mēs tagad sapņojam, par ko mēs tagad cīnamies. Rotmākslinieki bieži nav ekrāna zvaigznes un izstādi iztēlojies miers, radīja iespēju Agenskā un Tirgus galerijā kaut nedaudz iepazīt māksliniekus un viņu darbus par tēmu miers. Pēc izstādes vēl turpinās cita mūsu akcija. Tā ir akcija Rota pret rotu. Tā ir rotu tā kā ziedošana par labu Ukrainai. Un jebkurš var tai piebiedroties. Tas notiek Facebookā. Latvijas rota mākslas biedrības 5. Izstādē iztēlojies miers, savas idejas rādīja 18 rota mākslinieki. Tagad darbus būs iespējams aplūkot virtuālajā galerijā, biedrības Facebook lapā. Un tā jau ir šodienas mākslas pasaules realitāte. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.